Pedagogas pārstāvošā arodbiedrība ir devusi valdībai laiku līdz marta vidum, lai tā pildītu streika prasības par skolotāju algu celšanu. Līdzda uzsver, ka gatavi strādāt ar precizējumiem, taču vairāk kompromisu nebūšot. Tikmēr premjeras norāda, ka arodbiedrība varētu mazāk nākt ar kareivīgu, bet vairāk ar produktīvu stāju. Ko nozares ministri ir iecerējis darīt, lai novērstu domstarpības un arī aprīļa beigās iespējamo skolotāju streiku? Tur šorīt mēs jautāsim izglītības un zinātnes ministrei Andai Čakšēnai. Labrīt. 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 Kas ir tad īsti izmainījies, kā jūs teikt, kopš februāra vidus, kad mēs runājām arī ar arodbiedrības vadītāju, kad viņi paziņoja, ka kompromisu nebūs. Jūs savukārt arī norādījāt, ka par pedagogu streiku pašlaik vēl pārāk runāt. Nu, dinamika ir kurā virzienā? Nu, tas svarīgākais, ka mērķi mums nav mainījušies. Mērķis palielināt skolotāju algas ir joprojām dienas kārtībā. Un mēs šobrīd varbūt atšķirība, ka jau uzreiz sarunās, sākot ar Līzdu kopā ar Vanagas kundzi, mēs runājam par minimālo stundu likmi. Un tas galvenais mērķis šobrīd no arodbiedrības puses, un es to redzu kā savu tādu politisko izaicinājumu, lai mēs apstiprinātu algu pieaugumu grafiku, tātad šīs minimālās stundas likmes pieauguma soļus, kam jāsākas jau šī gada 1. Septembrī, kur mēs runājam tātad par minimālās stundas likmes pieaugumu uz 8,50. Un tie galvenie izaicinājumi šobrīd ir ne tikai šī minimālā stundas likme, bet kopumā arī salikt pedagogu kvalifikācijas, tātad izmaiņas vairākos normatīvos aktos, un šī grafika no apstiprināšana arī nākamajiem gadiem, kam tad jāiet ir kopā, protams, ar nākamajiem budžeta gatavošanas plāniem. Tātad tas grafiks tiešām, nu tā teikt, nav gatavs? Grafiks ir gatavs. Ja mēs runājam par grafiku, grafiks ir salikts. Šobrīd tas nav apstiprināts ministru kabinetā. Kad apstiprinās? Nu, tā vienošanās šobrīd ir, un arī no tās sanāksmes, kas mums bija kopīga Līzdā, tātad 15. Datums ir, nu vai 14. Datuma valdības sēde ir tā, kurā es plānoju, ka mēs varētu apstiprināt grafiku. Nu, tas ir uz pašas tādas robežas? Jā, bet mums ir vairāki notikumi pirms tam. Tā tad ir budžeta apstiprināšana, iet paralēli tiek gatavot ministru kabineta noteikumi, lai izmainītu šo minimālo stundas likmi pieaugumu. Ja mēs runājam par pedagogu kvalifikācijām un amatu saimēm, tas pat būs vienalga vēlāk. Jāsaka, ka es teiktu, ļoti daudz lietas vienlaikus paralēli tiek darītas. Mums ir kvalitatīvas skolas vai ilgtspējīgas skolas nosacījumi jādefinē, kas ir kā prasība no Finanšu ministrijas, lai varētu pašvaldības iegūt aizņēmumus. Ir skaidrs, ka viena daļa resursu slēpjas pašā pašvaldības skolu tīklā, kur mums ir jāsaprot, kā mēs nodrošināsim bērniem kvalitatīvu un iekļaujošu izglītību. Līdz ar to ļoti daudz paralēlas lietas, lai varētu tikt gan līdz grafika apstiprināšanai, norādot arī, nu, zināmā mērā finanšu avotus tam. Jo no arodbiedrības pārmetums patiešām pēdējā intervijā, kad Vanagas kundze pie mums bija, ir par to, ka ministrija, nu, ka netiek pildīti šie normatīvi vairāk, viņi minēja arī konkrētu skaitu, vai šobrīd virzot apstiprināšanu uz 14. vai 15. marta sēdi, kā jūs teicāt, jūs esat pilnīgi pārliecināti, ka visi, tā teikt, papīri būs parakstīti, visi dokumenti būs sakārtot un arodbiedrībai vairs nebūs nekādu iemeslu, jums atkal pārmest kaut ko neizdarītu? Nu, es domāju, ka tas tāds ideālās pasaules dzīmējums, ka nebūs pilnīgi nekā ko pārmest. Mērķis, uz ko mēs ejam, minimālās stundas likmes pieaugums, ir saskaņots ar izglītības attīstības pamatnostādnēm. Un tas ir galvenais, tas pamatdokuments, uz kuru mēs balstamies, veidojot algu tātad grafiku. Bet man liekas, ļoti svarīgi arī, ka nu, tāda kopīga vienošanās. Es tiešām neredzu citu ceļu, kā tik pie kvalitīvas izglītības, ja tas galvenais, kas to mums nodrošina skolotājs, nav atbilstoši arī atalgots. Bet jums šobrīd ir kaut kāda vēl saruna vai kaut kas plānots līdz 15. martam, tiešai Līzdu savstarpēji runāt, skaņot, vai tagad viss viņi ir teikuši savu pozīciju, tagad nosacīts mājasdarbs? Jums, ministrijai, valdībai, un tad viena puse gaida, otra savā barikāžu pusē kārto papīrus dokumentus, lai viss varētu pēc tam tikt pieņemt. Pirmkārt, te nav dažādas barikāžu puses. Mēs tiešām esam vienā pusē, ka algām ir jāpieaug skolotājiem. Un tās jau pieaug. Šobrīd mēs runājam par tādu arī normatīvo aktu sakārtošanu. Mēs turpinām nepārtraukti runāt. Bet mājasdarbi šobrīd, ja mēs runājam par normatīviem aktiem, protams, ir vairāk ministrijas pusē. Jo tas nav tikai par algu grafiku, kā jau es teicu, tas ir salikts. Ir vairākas lietas, kas mums ir jāizdara paralēli.
Tas ir, mēs runājam par skolotāju kvalifikācijas kategorijām, un otra tāda būtiskākā lieta ir saistīta ar pašvaldību skolu tīklu, kas nav saistīta ar pašu arodbiedrību, bet ir jāsaprot, ka liela daļa resursa tomēr slēpi šajā pašvaldību skolu tīkla optimizācijā. Cik droši jūs esat par to, ka tuvojoties eksāmenu laikam, patiešām visi skolu beidzēji varēs tos eksāmenus kārtot, ka nebūs, nu, piemēram, tāds risks, ka eksāmens netiek nokārtots, jo vienkārši no skolotāja, kas tur pieņem, pieskata? Pilna drošība droši vien man nav. Es nevaru teikt 100%, bet arodbiedrība skaidri teikusi, ka eksāmenu laikā skolotāji nestreikos, ja mēs vispār tādu iespēju pieļaujam. Bet es šobrīd negribēju domāt par iespēju streiks, bet vairāk par to, ka mēs ejam skaidri uz atalgojumu grafiku apstiprināšanu. Par skolu tīklu jau vairāk kārt arī pieminējāt, kā vienu no būtiskajiem resursiem finansējumam arī skolotāju pašu atalgojumu celšanai. Līdz 30. jūnijam tas termiņš, cik saprot, ir pagarināts, ka ar pašvaldībām lēmumi jāpieņem par savu skolu tīklu sakārtošanu. Cik daudz un kas būtu jādara pašvaldībām šajā ziņā un kur te tomēr arī valsts iesaistīsies, vai caur izējiem, vai caur varam, lai šo procesu koordinētu un vadītu, jo nu reizēm varbūt tā pašvaldībām varbūt tā pašpietiekamības sajūta, ka viss jau ir izdarīts. Jā, nu ir cēloņi un ir sekas, un ja mēs skatāmies uz cēloņiem, tad demogrāfija un ekonomika ir būtiski mainījusies, un ja mēs raugamies uz pašvaldībām, kur iespējams nav pietiekams cilvēku skaits, tās sekas ir, ka bērnu skaits arī ir mazs, un mēs izmantojam savu finanšu resursu nevis cilvēku atalgojumos, kā skolotāja gadījumā, bet vairāk ēku uzturēšanā. Ja mēs salīdzinām finansējumu, kas ir no IKP veltīts izglītībai, kaut vai Latvija, Vācija, tad mēs redzam, ka tas ir salīdzināms, bet Latvijā lielākā daļa aiziet tieši infrastruktūras uzturēšanā vai kapitāla ieguldījumos nevis cilvēku resursā. Un tas ir būtiski jāmaina. Otra lieta, šodien 50 skolās notiek, ir apvienotās klases, kas nozīmē, ka pirmā, otrā, trešā klase mācas kopā, kas atkal stāsta par to, ka mēs nevaram iegūt kvalitatīvu izglītību. Protams, ka ir nu, skolotāji burvi tādā ziņā, kas tiešām māk nu, salāgot dažādas vajadzības, bet tas ir nenormāli sarežģīti. Ja mēs runājam par kvalitatīvu izglītību, mums ir jānodrošina bērniem atbilstoši apstākļi un arī skolotājiem labs atalgojums. Tās bieži vien ir pašvaldību lokāla nu, tā kā izšķiršanās, bet tieši tādēļ izglītības ministrija veido nosacījumus, kas, ko nozīmē laba skola, cik liels bērnu skaits nepieciešams, lai atvērtu klasi, lai veidotu klašu komplektu. Mēs runājam par skolotāju bērnu attiecību, jo jau šobrīd, teiksim, valsts skolu tīklā, kas ir profesionālo skolu tīkls, skolotāju bērnu attiecība ir 1:18, tad pašvaldību skolu tīklā, kas ir vispārējā izglītībā, tas ir vidēji 1:7, un ir atsevišķas vietas, kur tas ir pat 1:2. Noteikti, nu, tā ir ļoti individualizēta pieeja, ko valsts šobrīd ar saviem resursiem nevar atļaut. 1:2 jūs sakāt? Pat 1:2. Ir mums skolas, kur ir 19 bērni, 24 bērni. Tur tāpat tās ir jānodrošina pilns mācību komplekts. Un tādēļ tas nu, liela ahilē papēdze, es teiktu, ir 7.–9. klase, kur sākas STEM priekšmeti ķīmija, fizika. Un ja mums ir viena klase un tur vēl nav pilni 10 bērni, tad iedomājieties, kādu cilvēku resursu mēs tam izmantojam. Un arī finanšu resursu, lai uzturētu, teiksim, ķīmijas kabinetu, laboratorijas darbu, ir nepietiekami. Tādēļ, es teiktu, demogrāfijas un ekonomikas tie priekšnosacījumi rada šobrīd sekas. Un, nu, noteikti tur ir liels darbs arī iesaistot varam ministriju, tiešām, jo mobilitāte ir svarīga, ir jāpalīdz gan bērniem, gan skolotājiem nonākt līdz vietai, kur notiek šis mācību process, bet jāatcerās, ka mērķis mums ir. Mērķis ir kvalitatīva izglītība. Runājot tieši par kvalitatīvu izglītību, ģenerāla prokurors Stukāns nesen izteicies nu, ļoti kritiski, sakot, ka nav iespējams nokomplektēt visu prokuratūru štatu, jo vienkārši tie jaunie pretendenti, kas nāk viņu zināšanu līmenis, ir traģiski zems. Viņš meta akmentiņu izglītības lauciņā. Augstskolu rektori pie mums šeit nākot arī ir atzinuši, ka viņiem pirmā kursa studenti ir nu, burtiski jāpiemāca, jo tas, ko viņi ir mācījušies vidusskolā, vienkārši nav pietiekami priekš zināšanām. Un arī jūs pati, godīgi sakot, par skolu 2030 programmu esat izteikusies, ka audits ir nepieciešams. Vai šobrīd vispār top kāds plāns tai izglītības sistēmas auditēšanai, lai saprastu, kur ir problēmas, kāpēc augstskolas sūdzās, kāpēc ģenerāla prokurors pēc sūdzās?
Viena lieta, mēs neesam unikāli. Tas šobrīd pasaulē pārmaiņas izglītības sistēmās notiek daudzās vietās. Es runāju arī ar Upsalas universitātes rektoru, kurš teica, ka arī pirmajā kursā viņi redz problēmas attiecībā ar matemātiku. Īpaši ar matemātiku ir vairāk problēmu. Un te, man liekas, viens svarīgs princips, ka katrs iepriekšējais posms ir atbildīgs par to, cik kvalitatīvi ir sagatavoti nu, skolēni nākamajam posmam, un augstākā izglītība, precīzi atbildot uz šo jautājumu, ir atbildīga par to, vai cilvēks ir gatavs kvalitatīvam darbam, un kā mēs redzam, nav. Es jau minēju šo Ahilēju papēdi, kas ir 7. 9. Klase, bet ja mēs runājam par saturu, tad noteikti ir vairākas nu, programmas vai stundas, kurām būs jāpārskata ieliktais saturs. Mēs, jūs droši vien esat dzirdējuši vēsture un sociālā zinības, ir viens no jautājumiem, kas ir dienas kārtībā beidzoties mācību gadam, arī runājam ar vēstures skolotāju biedrību, būs jāpārskata šis saturs, lai būtu pārliecība, ka bērni tiešām iegūst vajadzīgās zināšanas. Otra sadaļa ir, šobrīd ir pieļauta ļoti liela interpretācija par lielajām domām, ja tā var teikt, un ir svarīgi, kad ir sagatavots no ministrijas puses savukārt stundas izklājums, kur mēs ļoti precīzi iedodam to apjomu, kas šajā stundā ir jāsaņem, arī atvieglojot skolotāju darbu un atstājot šo nu, interpretāciju salīdzinoši mazu. Jo, ja mēs raugamies kaut vai uz vēsturi, tad tas ir ļoti atkarīgs no skolotāja pārliecības, ko Īsi rezumējot, nākamajā mācību gadā būs labāk vai nepaspēs tik ātri? Es domāju, būs, jo mums šobrīd ir ļoti skaidrs plāns, kā jau līdz šī mācību gada beigām salikt šos stundu plānus. Un otra lieta, ka līdz 1. septembrim ir jābūt materiāli, nu, es teiktu, gandrīz visās mācību programmās, kur tas šobrīd nav bijis. Mums ir ļoti maz laika, bet tomēr vienu jautājumu mēs nevaram nepajautāt par sportistu tēmu, kas arī ir tomēr izglītības ministrijas pakļautībā. Par sportistiem, kas startē vienās sacensībās ar arī Krievijas un Baltkrievijas pārstāvjiem, liekt viņiem finansējumu. Vai tas arī nav jautājums, kas tomēr ir nu, precizējums vai pārvērtījams? Jo arī vairākās starptautiskās līgās, teiksim, nu, tad jautājums, vai tas ir etniskums, vai tas ir konkrēto valstu pārstāvi, kas pārstāv konkrēto valsti, vai tas ir pietiekami niansēt izstrādāts regulējums jūs ieskatē? Es teiktu, kara klātbūtne tik tuvu liek mums skatīties uz lietām daudz melnbaltāk, kā tas bija iepriekš. Un es palieku pie tā, ka mums ir ļoti svarīgi atcerēties, ka Krievija un Baltkrievija izmanto sportu vairāk kā instrumentu, kas ir asā vara, nevis šajā gadījumā tās nav sporta aktivitātes, tā vairāk ir šī asās varas izmantošana. Un es uzskatu, ka valsts finansējums sportistiem, kas piedalās šajās sacensībās, nav pieņemams. Tas, kur mums šobrīd ir diskusija, ir attiecībā par bērnu jauniešu sportu. Īpaši mēs redzam, ka ir nu, pēdējais notikums saistīts ar peldēšanas sacensībām, ka jaunieši, kas dzīvo Latvijā, mācās skolā Latvijā, es domāju, ka viņiem ir jāsaņem finansējums un noteikti, ka vienkārši šis mums bija tāds jauns notikums un mēs par to nebijām domājuši. Bet tad tīri ilustratīvi lūdzot vēl paskaidrot šo jautājumu. Mums ir hokejisti, kas spēlē NHL. Jā. NHL spēlē Krievijas hokejisti. Tas ir vispār zināms fakts. Tas nozīmē, ka mūsu hokejisti, augstākā līmeņa hokejisti, kas strādā spēlē NHL, nevarēs spēlēt Latvijas izlasē? Es to jautājumu pastītos varbūt no citas puses. Brīdī, kad iznāca Soks ar saviem paziņojumiem, mēs ļoti skaidri, ko mēs varam darīt. Mēs nevaram Soku likt mainīt savu viedokli, mēs varam veidot spiedienu. Arī šie sportisti var izteikt savu viedokli. Un mēs redzām, ka tiešām NHL startē daudz sportistu no Krievijas, kuriem ir ļoti ciešas attiecības ar Krievijas augstāko politisko varu. Nu, tātad mūsu varu. NHL hokejisti nevarēs spēlēt Latvijas izlasē? Nu, mēs nedrīkstam kļūt, es teiktu tādu svētāk par pāvestu, jo tā var teikt, vai niknāki par pašiem ukraiņiem. Un mēs šādus lēmumus saskaņojam arī ar Ukrainas pieņemtajiem lēmumiem, runājot arī ar ārlietu ministru. Mums šobrīd nav tāds, es teiktu, tas nav tā ar nazi nogriezt, bet, ja jūs prasat manu viedokli, es uzskatu, ka tās spiediens, ko mēs varam izdarīt, ir nu, nepieļaut šādas situācijas. Es tikai piebildīšu, ka Ukrainas sportisti piedalās Jā. Sacensībās, kurās piedalās arī Krievijas un Baltkrievijas. Jā, es zinu, tādēļ es arī saku, ka ir situācijas, ka mums ir jāizvērtē, lai mēs nekļūstam paši, nu, varbūt niknāki par Ukraiņiem. Jā, nu, kā jūs teicāt, nevajag būt svētākam.